Re, viss ēters ir te! Šajās dienās traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā ievesti divi ukraiņu kaujinieki, kuri smagas traumas guvuši kaujas laukā. Vienam no viņiem veikta arī 7 stundu ilga audu pārstādīšanas operācija. Palīdzības sniegt arī diviem karā cietušiem civiliedzīvotājiem. Un, lai gan Latvija apņēmusies ārstēt vismaz 900 karā cietušos, jau tagad ir skaidrs, ka vismaz pašlaik liela pacientu plūsma nav gaidāma. Par to plašāk aiz Kīnces reportāžā. Abi kaujinieki, kuri atvest uz Rīgu, ir no teritoriālās aizsardzības vienības jeb zemes sardzes. Abu stāvoklis ir smags, intervijām viņi nepiekrīt. Viens Rīgā nokļuvis pateicoties pašlaik Ukrainā operējošam mikroķirurgam Olafam Liebermanim. Vienam pacientam tas ir tanka lādiņš, kas ir sprādzis, radījis ar šķembām ievainojums, un viena šauts ievainojums ar automāta lodi. Abiem ir plaši mīksto audu defekti kājās, gaidām ilga ārstēšana. Jau vairākas operācijas ir veiktas, jau vienam no šiem pacientiem ir veikta arī šo te jau rekonstruktīvais etaps, pirmais ar 7 stundu operāciju, pārstādot komplicētu audu fragmentu no vienas ķermeņa daļas uz otru. Trešais Ukrainas cietis triecienvilnī un Rīgā ārstē kaula lūzumu. Latvija paudusi gatavību ārstēt vismaz 900 ievainotus cilvēkus, ne visus ar smagām šautām brūcēm, jo tādas jaudas slimnīcām nav, taču organizēta pagaidām pārvešana nenotiek vispār. Cietušie šurp nogādāti ar voluntieru un privāta medicīnas transporta palīdzību. Savs karavīrs pat ievainots un smagi ievainots Ukraina vēlas primāri ārstēt pati. Ja tad tajos gadījumos, ja kādos īpaši smagos nepieciešamības situācijās kādu ved ārā, tad to ved burtiski uz tuvāko valstu, kur vien var. Jau tagad esot skaidrs, ka traumas nekļūs par kara hospitāli, taču vislielāko pārsteigumu sagādājusi 4. Cietusī. Tā bija Donbasā ievainota kundze, kura vienkārši ieradās uzņemšanā Rīgā. Viņi nonāk paši, piemēram, viena kundze, kas bija esot sašauta bijusi ar no automātiskā ieroča, un viņa pati līdz šeit nebija nokļuvusi. Šķiet caur Krieviju, ja, tad evakuēt no Donbas reģiona, un tad nu, arī tā var gadīties, ka vienkārši pēkšņi iedomājoties mūsu uzņemšanas nodaļā parādās cilvēks, kurš ir karadarbībā cietis, bet nonāca šeit saviem spēkiem. Viņai bija salīdzinoši jau vieglas šis ievērnams un apdzīsimies viņu salīdzinoši ātri izoprējām un izrakstījām ambulatorijā ārstēšanai. Slimnīcā gan atzīst, ka karā ievainotie nav vienkārši pacienti, un šeit varētu uzņemt labākajā gadījumā 10 cietušos. Pacienti prasa ļoti lielu resursu. Tas nav tā kā parasts pacients ar vienkāršu lūzumu. Šeit ir vajadzīga gan ķirurģiska aktivitāte vairākas reizes, parasti gan arī ļoti liels daudzums ar medikamentiem, iekārtām, kas ir, teiksim, ārpus ķirurģijas procesa. Visticamāk, Latvija būs valsts, kurā ukraiņi varētu pabeigt ārstēšanu vai iziet rehabilitācijas kursu. Arī pēc 2014. Gada iebrukuma tieši rehabilitēties pie mums ieradās daudzi. Aija Kīns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.